Pie kaba tas ir. Un tu pēc tam redzēsi. Čālīt, nomierinies. Kas tu tāds esi? Ak, Dievs! Redzējumā, lai nākuj. Tā arī kaut kāda lauki, bļa. Es viņam iepisīšu, bļēt, zajebā! Oj, ne tas muskulīts! Oj, jopsi! Pīzdā! Tu gribi dabūt banu? 57, tu ērzeli, bļēt! Ну давай, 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 пьеса пить. Ну, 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 давай, давай, давай. Ну. Рейдж, рейдж, рейдж. Ну, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ну, вел. Ну, вел, ну, вел, ну, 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 вел, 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 ну. Давай, давай, вел, ну. Один. Ну. Ну, ну, ну. Песня цептин. Лодзу, реку, и песня цептин. Nu? 57. Lūdzu. Tu zajebāv, bļa. Nu, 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 davai, nu, davai, sit, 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 sit. Dai, sit, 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 sit. Sit, sit, sit. Pizdā, 57. Tu zajebal, nākuj. Čali! Nu, dari tā vēl, dari vēl, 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 vēl. Vecīt, dabūsi banu. Jo es esmu visu GoPro ieslēdz. Zajebis, Čali. Tu esi iekrits, lamatā. Tu esi iekrits. Tu esi iekrits. Ahujena. Bļēt, savaldi savu sīko pehtuku, bļēt. Kas pa nahuj? Man GoPro visu laiku ir ieslēgts. Un man ir, bļēt, ko smējies? Bļēt, aizēj izaudz sākumā un pēc tam kaut ko divs virsū, saprati? Ne 57. Piesni septiņi. Dim blond elvē. Nekal es, nu viņa tiek vaļā nākot. Pina. ¡Pero qué diablos!
Abi divi kuyla. Pizda. Andio. Es taisīšu kombat logu. Man pohuj. Man ir pilnīgi pie pakaļas. Saprot, tagad man ir pie pakaļas, tāpēc, ka man video ir.